Un tieši tāpēc arī mūsu studijā būs teātris. Un starp citu, tas ir improvizācijas teātris nosaukumā Improvide. Un esam aicinājuši trīs burvīgus jaunieši – Ingus, Rudolfs un Laima. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Esat pamodušies jaunieši? Nu, vidēji. Esat? Jā? Protams, protams. Esat kādu rīt franču omleti lietojuši, ēduši? Nē. Ēduši. Kāda viņa ir? Franču omleti? Jā. Ar spargeļiem? Nē. Nē. Es esmu gatava mēģināt. Jā? Jā. Nedaudz vēlāk. Okay. Papriekš jūs izstāstīsiet, kas ir improvizācijas teātris? Improvizācijas teātris ir tāda teātra forma, kas ir principā balstīta uz skatītāju ieteikumiem. Tur ir savas tehnikas, savi veidi, kā mēs to daram. Bet mēs principā balstamies uz to, ko skatītājs mums iesaka. Teiksim, kāda vide, tēli, konkrēta situācija. Jā, principā pilnīgi nekas nav iestudēts pirms tam. Viss notiek uz vietas, atkarīgi no apkārtējiem apstākļiem, atkarīgi no paša saucamā aktiera kaut kādu zemapziņas stāvokļu vai arī vienkārši garu stāvokļu, jebkā. Nu, tas ir pilnīgs momenta māksla. Spontāns un neparedzams pilnībā. Nu, man personīgi šķiet, ka jūs esat ārkārtēji drosmīgi, jo šī teātra forma, man šķiet, ir tomēr viss sarežģītākā. Jo, kā jūs teicāt, tas ir neprognozējami. Kā jūs izdomājāt apvienoties? Mums ir pilnīgi apvienošanās stāsts, ir tāds ļoti interesants, kad viens no mūsu kolēģiem, kas pašreiz ir Anglijā, mēs ar viņu tā kā sākām runāt par to visu, mums abiem bija kaut kāda pieredze ar to, un tad mēs izdomājām, ka mums ir diezgan vienās domgājiens par to visu, ko mēs gribam vispār, nu tā kā varbūt vairāk izdarīt nekā citi, to jau ir darījuši, un tad mēs tā pilnīgi organiski salasījāmies. Piemēram, es iepazinos ar Rudolfu uz skatuves, burtiski uz skatuves. Jā. Jo Ingus un vēl Gunti, kurš šobrīd ir projām, es jau pazinu pirms tam, tad Rūdi man bija ļoti īpaši attiecības šādā ziņā. Bet viss izdevās pilnībā tieši tāpēc, ka mēs spējam improvizēt, un tas ir tas, kas mums patīk. Tu uzaicināji viņu uz skatuves kā dalībnieku, ja? Nē, es atnācu tieši pirms izrādes, un Ingus, man liekas, iepazīstināja Laima, Rudolfs Laima. Jā. Laima spēlēt. Jaunieši, sakiet, pagāju, es aizēju uz izrādi, uz jūsu izrādi, ja? Jums nav nekāda scenārija, jūs neko neesat sagatavojuši, tik cik varbūt kāda tērpa, ja? Un pamat, ka kāds scenārijs ir, lai spētu iekļauties laikā. Nu, tā kā tehniku nosaukumu, piemēram, tehnikas nosaukumus, MacGyvers vai kaut kas tamlīdzīgs. Un tad ir kaut kādas īsas, nu, tādas rāmītes, nu, kas mums ir vajadzīgs no skatītājiem, piemēram, kādi ierosti. Labi, labi, jūs tagad sēžat, jūs visi trīs sēžat. Un Rudolfs ir kaķis, ja? Piemēram, Ingus ir sunis, ja? Un rekordu par Laima ir saimniece. Izspēlē māte kaut kādu 20 sekundēs, vai nav kaut ko izspēlēt? Vai vēl kaut ko jāapsaka ir? Varbūt kāda ir tā virzība? Nu, suns nevar sadzīvot ar kaķi, un saimnieks viņš visu laiku kaut kā grib, nu, tā kā drusiņi sadraudzīt, tā lai visi forši. Es arī varu kustēties. Nē, nevar. Jā, 3, 4. Nu, Es gribu ēst. Rudīti, tev bišķiņ būs jāpagaida, labi? Skaties, lai Jānis pēd, ja? Kāpēc viņš ir slēgi dabūjis, nē? Tāpēc, ka mēs esam precējušies, ja? Labi. Nu, piemēram. Ok, labi, paldies, bet zin, ko mēs uzreiz varētu skatītājus arī iesaistīt šajā te izrādē, ja? Skatītāji, mums būtu jāzina arī no jums, kādu darbību mēs varētu jauniešiem likt, varbūt šeit mums parādīt, ja? Un jāsūt savus idejas uz Twitter kontu, @lnt_brokastis, un jau pēc maza brīža, starp citu jāp, šie jaunieši, tad, nu, atspoguļos to, ko jūs esat mums iesūtījuši. Tātad ideju, mazu tādu tēmu, ko mēs varam apspēlēt, un arī viņu vārdus, tātad viņi ir trīs, divi puiši. Un rekur, dāma vārdā Laima, bet viņiem varētu būt kāda cita vārda. Viņi varētu būt arī vainu dzīvnieki vai cilvēki. Nu, kā jūs paši izdomājat? Gaidām jūs idejas @LNT brokas. Bet līdz tam? Aktualitātes. Aktualitātes, jā, jo šodien tomēr var sadarīt nevien šeit patās sēžot pie televizora ekrāna, bet arī citviet Latvijā daudz interesanta lieta. Tieši tā, pie mums ir ieradušies jaunieši, kas ir improvizācijas teātra aktieri. Un paldies jums, ka jūs iesūtījāt mums savus variantus. Un Anete ir uzvarējusi šajā konkursā. Viņas iesūtītā ideja būs jums jārealizē. Un tā ir trīs drosminieki, sēž autobusu pieturā, bet autobuses iet tikai vienreiz dienā. Lūdzu, aiziet. Tā. Nu,
Nu jā, principā arī ideja ir tāda, ka, cik nu varēs dzirdēt, mūzika mainīs noskaņojumu un ideju šai etīdei. Tā kā mūsu vadmatījums, no kā mēs iedvesmosimies, ir tieši jā. Šī te mūzika. Jā. Kā soundtracks. Nu kā soundtracks, jā, filmai vai seriālam. Labdien! Sveiki! Uz Rīgu, jā? Jā. Man liekas, ka mēs nokavējām. Tādām 8 stundām nākamais, jā. Es nezinu, jums tur telts ir? Varbūt mēs varam uzsliet. Jā, man ir telts. Vakardienas kafija. Telts ir gatava. Tā, es jūtu. Līs pēc 2 stundām. Paslēpsimies teltī un tikmēr izdomāsim plānu, kā tikt tālāk. Vai iepazīties? Vai iepazīties. Tā ir tikai vienmietīgā, diemžēl. Nu, citrāk. Roza. Zini kā, sāk jau satumt. Te nav gaisa, tāpēc tā rēna galva Jā. Bet tu, labi, kad tie griesti tik augsti. Tāda stāvamā telts. Tu, kur tu Rīgā? Nu, tāpat. Kāds tās darīšanas? Es jau arī tikai tāpat, zin kā tur stāvēju un tev bija tā telts. Es izmēr atnācis tev vakar redzēju blakus kaimiņu mājā un tu ravēji dobes un es pļāvu Mauriņu. Ā, tu pļauj? Es trimrēju, jā. Bet līdz beidžiem būs tālāk. Es biju gaidījusi satikst. Paņem arī trimeri. Oh, vīrietis un trimeris. Mēs varam no trimera un telts uztaisīt laivu un peldēt pa amatu uz Rīgu. Aiziet! Es mēģināšu uzšūt. Tagad bantēšu motoru. Speciālajā dienestā iemācījos arī šūt. Tā. Motors gatavs? Esmu iekšā. Tā. Es arī. Apstājās. Ir apstājās. Bet es vismaz esmu labā vietā. Smākīt lietas. Tik labi, ka ir daudz. Tev nāk nost kosmētika. Ak, nē. Pieredzīt. Paldies, improvizācijas teātris, impro vide. Paldies jums, jaunieši. Izspēle bija, jā, tēma bija, tomēr pietur un tā. Mēs uzzinājām, ko var darīt vienvietīgajā teltī. Iepazīties, jā, iepazīties un sarunāties, vai ne? Jā, bet jaunieši tagad no tā finālā mēs uzreiz, kur mēs varam jūs redzēt? Tā, jūs mūs varat redzēt gan tādā virtuālajā vidē, kā droši Twitterī var meklēt improvide, at improvide, hashtag improvide, kā vēlties. Jā. Kā arī Facebookā mums ir improvides lapa. Un 19. maijā mēs būsim mazajā ģildē. Fuj, martā. Jā. 19. martā mazajā ģildē. Cikos? Pulkstens +7, 18:30. Un tur visi, kas ieradīsies, arī varēs iesaistīties improvizācijas. Jā. Tātad tieši iznādē. Tā, un tas arī būs pa brīvu. Tā kā super. Nekādas iesmaksas nebūs. Paldies jums liels, paldies, kā atnācāt. Bet raidījuma turpinājumā redz kā bini. Esmu paņēmis līdz arī... Čīveri. Jā, kosmonautu ķiveri, jo katrs no mums bērnībā puika ir gribējis būt, kad izaugs liels kosmonauts. Kā jums, meitenēm? Mēs gribējām riteni un ķiveri. Riteni un ķiveri? Jā. Redz kā, bet kosmonautiem, redz, maziem būdumiem ir tāda iespēja 21. Gadsimtā būt par kosmonautiem un par to arī nākamajā stāstā. Sējumu. Jā, bet atgriežamies rekursu studijā. Mums ir aicināti improvizācijas teātra impro vide aktieri. Un jaunieši, mēs aicinām skatītājus piebiedroties mums un izveidot tādu mazu, tā kā nosūtīt mums savu ideju un arī tēlus, kurus varētu atveidot šie aktieri. Bet pirms tam mēs varētu kā piemēru varbūt parādīt skatītājiem, kas ir improvizācijas teātris un kā tas viss notiek. Jā, tad principā šoreiz jūs būsiet īstie skatītāji, kas spēs noteikt mūsu etīdes virzību. Un tad, laikam, galvenais ierosinājums, kas no jums būtu vajadzīgs, ir darbības vieta, kur tas varētu norisināties. Kur, vienkārši, jebkāda darbības vieta. Mešs,
Mežs. Mēs paņemam tādu specifiku, lai jums būtu tā iesaisti, kad jebkurā brīdī ir nekur zvanīt, vai vienkārši var teikt. Jā. Tas ir tas, kad mēs tā kā nomainam frāzi pēdējo, ko mēs izsakam, uz kaut ko pilnīgi jaunu, un tad ar to pilnīgi jauno, kad jums patīk, tā kā, tad mēs turpinam arī to visu veitīdu un darbību. Ā, kaut kādā brīdī mēs vienkārši tā čiņ. Jā, un tā mēs mainām frāzi. Ja tā frāze neiederās, jūs maini frāzi, jā. Un pēdējā frāze tiek izmainīta. Piemēram, es vēlos vafeles. Mežā. Mežā. Es vēlos maizi. Es vēlos, es nevēlos. Nu jā, es... okay. Aptuveni tādā veidā. Nu, tas pats arī varbūt ar darbību, piemēram, ja nav teksts, tiek piedzindzināts, bet ir kaut kāda kustība, attiecīgi mēs mainām kustību. Mēs tikai nomainam to pēdējo. Aiziet, jaunieši, lūdzu, sākam. Mežā. Tad mežā. Viss ir mežā. Darbība notiek mežā. Skatītāji, LNT Brokas, improvizācijas teātris, impro vide. Kakā, kakā, kakā! Ainār. Droši viss kārtībā. Atbrīvojos no visiem. Kakā, kakā, kakā! Jā, Dievs, kaste! Ainēra, mums ir jāprok tā kaste beidzot. Mums ir beidzot jāizrok no zemes tas smāla pots, ko tava māte tur pirms diviem gadiem apraka. Mums vajag jaunos stādus zemenēm. Meža zemeņu stādus. Tieši tāpēc mums atgādās mežu. Pss, pss! Atkal tā skaņa! Veči, veči! Ir. Cik ilgi es slēpšos šeit? Kāpēc jūs man tā skatāties, neskatāties? Man rokas tirpst, johaidī, nu, cik ilgi man stāvēt? Es esmu smuka priede, vai jūs gribat, lai esmu lapegle? Kas notiek? Esi lapegle, izliecies ar labi piesedz mūs, tu mūs piesedz. Vēlāk atciesim. Ilvars nedrīkst uzzināt, ka mēs esam šeit. Andris Bērziņš nedrīkst uzzināt, ka mēs esam šeit. Jā? Pagaid, vēl. Andris Ērglis tūliņ atbrauks un savāks stādus. Tiet, teiksim, līdz Normundam Rutulim tūlīt, no? Normunds Rutuls tūliņ būs klāt, un viņš dziedās mežā. Viņš trenēs balsī, viņš nedrīkst zināt, ka mēs ņem meža zemenes ņemam. Paldies jums, paldies, improvizācijas teātris, impro vide. Nu, redz, skatītāji, nu tik, nu vienkārši, mēs aicinām jūs varbūt piesaistīties un sūtīt savus tēlus un arī mazu tēmu, to, ko mēs varētu likt darīt jauniešiem jau pēc maz brīža. Twitter kontā @LNT Brokasts. Bet par ko būs raidījuma turpinājumā?